Re, viss ēters ir te! Latvijas grāmatu izdevēja Tipogrāfija pārstāvi grāmatu autori un mākslinieks vinīgā grāmatu mākslas balvu pasniegšanas ceremonijā pulcējās Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Skanot oficiālām un arī cildinošām runām, vienkāršā bet sirsnīgā atmosfērā godināja skaistākās grāmatas un to autors astoņās kategorijās. Gada raža ir bijusi daudz krāsaina un pandēmija nekādu postu grāmatniecībai nav nodarījusi. Es gribētu pat teikt, ka mēs, teiksim, nosakotās pieprasītākās grāmatas un arī skatoties tās aktuālākās tēmas, es domāju, ka grāmatniecība ir palikusi iespējams dziļāka un cilvēkiem interesanti un vajadzīga. Un ne jau velti visā Eiropā, faktiski pēdējos divos gados mēs piedzīvojam šo lasīšanas renesansi. Kategorijā dzeja galveno balvu iegūs Žebera grāmata Ceļš pie patērētāju. Par labāko kategorijā proza atzītas autoru kolektīvu un Aleksēja Muraško dizaina veidotās grāmatas Tas nav domāts te, tas domāts ēkai. Zinātniskās literatūras galveno balvu saņēma Ievas Kalnečas un Māras Lācis rakstu krājums Rihards Zariņš, ko Latvijas meža šalts. Savukārt par mākslinieciski augstvērtīgāko mākslas izdevumu atzīta Ineses Baranovskas un Rūtas Rinkas sastādītā grāmata Modernīgs stils. Abu šo izdevumu mākslinieks Mārtiņš Ratniks tika pie gada mākslinieka titula. Šeit bija tāda ļoti veiksmīga sintēze un sadarbība, ja? Izcils materiāls, kas principā līdz šim nav rādīts, ļoti daudzas jaunas lietas. Un tiešām es gribētu uzteikt, ka šī sadarbība ar Mārtiņu Ratniku bija ārkārtīgi harmoniska un saprotoša. Man šķiet, ka Latvijā ir ļoti daudz lieliski tieši grāmatu mākslinieku, un arī šeit nominētās grāmatas ir no augsti kvalitatīvas un gan saturiski, gan vizuāli. Man arī patīk savs darbs, esmu piedzīvojuši pašpārliecināts, bet tik un tā tas bija pārsteigums. Kategorijā grāmatas bērniem galveno balvu ieguva Andras Manfeldes grāmata Uzzīmē baltu lietu. Autoru kolektīva grāmata Netikumīgie tika atzīta par labāko grāmatu kategorijā grāmatas jauniešiem. Savukārt balvu par mūža ieguldījumu grāmatniecībā šogad piešķīra ilgadējai Latvijas grāmatu izdevēju asociācijas izpilddirektorei Dacei Pugačai. Laikam jau kaut kas ir padarīts, jo asociācija tomēr ir gana stipra un spējīga izdarīt labas lietas. Un es domāju, ka tādai viņai arī jābūt, un gan jau, ka būs arī turpmāk, jo no to kalnu, kuros kāpt un uzvarēt un sasniegt, jau mums nekad netrūks. Grāmatu mākslas konkursa Zelta ābele balvas skaistākajām Latvijā izdotajām grāmatām šogad pasniegts jau 29. reizi. Līga Gaigala un Zinters Spriņģis, Latvijas televīzija.